Septembra atskats, Stinibuks noskriedz, gatavojamies maratonam oktobra un mums ir daudz vairāk space. We got more space. Šajā video es jums pastāstīšu, kā ir NJ Media gājis, ko mēs izdarījām, kā mums gāja pārdošana, ko mēs eksperimentējam. Un principā es dokumentēšu procesu, kā mēs cenšamies mērķējam tik līdz 100 000 mēnesī. Un pagājušajā mēnesī, kā mums gāja? Mums gāja tā, ka jūs varat redzēt, ieejot Svedbankā, kad ienākošā nauda bija 39 244. Tas ir ar PVN-u pārsvarā, tur ir 80% Latvijas klienti, tā kā tur ir gala cipars, kaut kā 33, 32. Bet mums, kā es teicu, mums ir vēl citi uzņēmumi, kur vēl arī ienāk kaut kāda ienākošā nauda, ko mēs parādām, ko mēs visu dokumentējam, rādām, stāstām un tā tālāk. Kas notika pārdošanā? Mums pagājušajā mēnesī tikai pieteicās nedaudz mazāk ap 352 potenciāliem klientiem, kas izrādīja interesi, ka viņiem interesē kaut kas no mūsu pakalpojumiem vai kaut kādā interesi par kaut ko. Un reko, tu varat redzēt, mums pagājušajā mēnesī apstiprināja darījumus 45 uzņēmumi, kuru kopējā summa bija 46 000 €. Un reko, varat redzēt, aktivitātes pabeigtās, mēs pabeidzām tikai 180 tikšanās pagājušajā mēnesī bija. Kas ir zamajā pusē, bet labā ziņa tāda, ka mēs esam sagatavojuši jau sistemizācijas programmu uzņēmumiem, mēs esam uzlabojuši savu esošo klientu piesaistes fabrikas programmu, kas ir uzlabots produkts, jo mēs nedarām tā, ka mēs netaisām daudz produktus, mēs labāk, mums ir divi produkti, un mēs cenšamies viņus padarīt izcils, un tā kā padarīt viņus super, super top level produkts ar visādām lietām, ar iedziļināšanos. Piemēram, viena no tām lietām, ko es jums īsi varu nodemonstrēt, kas ir tāda, tā kā reāli, iedziļināšanās līdz sīkumam. Mēs uztaisījām priekš mūsu klientiem, kas mācās veidot paši reklāmas. Mēs uztaisījām reāli viņiem špīkeri, kur ir precīzi čeklis, kas jāizdara, pirms tu esi palaidis reklāmu. Tad ir noderīgs saits, kā visam atsakot. Tad ir kādi piedāvājumi āķi. Tad ir jautājumi, ko uzdot, lai saprastu auditoriju. Tad ir kaut kādi ceļveži, kā rakstīt pārdošanas tekstus reklāmām. Tad ir virsrakstu piemēri, tur ir specifiski saits, ko teikt, kā teikt tieši šajās pieteikuma formās, kas ir viss vajadzīgs, lai palaist jau pirmās savas reklāmas. Un vēl viena lieta, tāda side lieta, es tādu skrienu pēc pulsa, jo man tādā ir treneris vārdā Denis, kas trenēja, lai es tur skrienu pareizi. Lai tur sirds ritmā, tur šitā tā, jo mēs gatavojamies šim Rimi maratonam, kas notiks 11. oktobrī, un tur ļoti svarīgi sagatavoties. Tā kā, ja tu skrieni, tad tu uzšauzi ziņu šito te postu un varam iet paskatīt kopā. Kas vēl tāds? Es trakais un Niks trakais, mēs Stirnbukā skrējām, diezgan foršs bija, noskrējām tur Stirnu, un pirms tam pagājušajā skrējām, man liekas, Zaķi, un uz pēdējo distanci mēs laikam skriesim Lūsi, vēl tur tādu action, bet tur arī, man vēl pat šodien sāp šitās te vietas kājām, tur, zin kā, sasāpējās no tās skriešanas. Tas ir jauns, kā redzam, mums ir tāda atbrīvojusies space, ko mēs, kā jau iepriekš minēju, mēs tagad domājam, ko darīt. Vai nu mums varbūt pārvākties uz citu ofisu, vai arī varbūt kāds, kas redz šo video, ja tev interesē office space, varbūt var nākt šeit. Un mums šobrīd ir kā viens uzņēmums, kas varētu būt, kas nāks mums kopā darboties. Vienkārši mums ir daudz telpa nevajag. Šis uzņēmums, kas šeit bija, vienkārši pārvācās, un tāpēc mums vairs tāda daudz space. Un ja kādam interesē, var droši nākt. Mūsu tālākie plāni šomēnes ir skrupulozi sākt piesaistīt angļu klientus. Es personīgi, ko es izdarīju, kas interesanti liek, ko nodarāt arī citiem. Es iepazinos konkrēti ar kanādieti un ar UK Džeku vienu, kas UK dzīvo un UK, tā kā Lielbritānietis. Un es viņiem runāju un prasu, kā viņiem iet, ko viņi dara. Viņi man rāda viņu cipars, viņi rāda viņu matemātiku un to visu, lai es tā kā labāk saprastu, tā kā, kas man ir jādara savādāk, lai sasniegtu labāku rezultātu. Un tā, man liekas, tad būtiska lieta, ka tu restīvi prasi padomu citam, nevis vienkārši domā, ka tu tur zini visu, bet tu vienkārši reāli prasi padomu. Prasi, ko viņi dara, kā viņi dara. Un mums jau, protams, tie, kas zina, ir redzējuši video, mēs nopirkām kursu pa 4,5 000 € vai 4,3 000 €, ja būtu precīzi. Un tur arī mums ir tā kā communities, kuru mēs kopā darbojamies, kopā mācāmies, kopā šērojam informāciju un tur arī visu laiku nepārtrauks atbalsts. Tā kā jā, šomēnes ir mērķis izsisties virs 50 000 mēnesī, jo tas vēl nav izdarīts tā, kā mēs gribam tādā līmenī. Un jā, šomēnes būs daudz vairāk aktivitātes, daudz vairāk mērķtiecīgāks. Jūs varat redzēt, mums ir pienācis klāt Niks, vēl viens Niks, manim darboties. Viņš ir, rekur tur, rekur. Mēs viņu redzam, rekur tur ir Niks, rekur viņš tur ir, rekur tas tur. Viņš ir vēl viens kolēģis mums ir. Un tas arī forši. Tie, kas redzēju, ka mums ir katanas reklāmas, tā kā tās reklāmas diezgan labi iet, kur es vienkārši
sanāk rādu spēli un beigās izmaina reklāmu. Un tas ir forša lieta. Un YouTube'ā iespējams jūs redzējuši kaut ko esat. Tā kā YouTube's arī ļoti labi strādā. Ja man jāsaka, kas mums ienes vairāk naudu, vai Facebook reklāmas vai YouTube reklāmas, tad viennozīmīgi Facebook reklāmas. Bet YouTube reklāmas es redzu lielu potenciālu un iespējams ar laiku viņas paliks tā kā, nu, labāks un labāk strādās un nebūs nekas tik slikts. Kas vēl varbūt? Mums īstumā forši, mums kļūst klienti. Mums, piemēram, šie bija atnāca kļūt par klientiem, viņi ir atstāja, laikam, es nezinu, uzdāvināja, mums ir atstāja. Teiku šeit speciāls tādus tā kā benčus no masīvu kaut kā. Ļoti lēti, bet forši benči. Tu viņus laikam var salikt, sajaukt. Un tu var patusēt. Es nebiju sēdējis viņā, var šitā te var sēdēt. Klients atnes, man liekas forši, kad atnāk klients, uzliek šitā te, man liekas baigi stilīgi. Pasūtījām daudz grāmatas. Mums te visu ofisu, kā jūs redzat, reku šeit, tur, ir pilns ar visādām noderīgām grāmatām, ko mēs tā kā lasam, dodam citiem, lai skatās, un kas nodara vienkārši tādā... Nu, mēs tam ticam, tāpēc mums ofis jāpadara par kaut kādu lietu, kas ir tāds ar visu to, ko mēs daram. Plāns, kā jūs teicu, ārzemes piesaistīt, un es to dokumentēšu. Piemēram, manuprāt, lieta, ko daudz nedara, ir nerāda procesu. Man pret to vispār nav baila, es gribu visu rādīt. Man patīk, kad es jums varu dalīties, viss, kas notiek, un tāpēc mēs uztaisīšu būsim to, kad to anglisko klientu piesaist procesu mēs šeit latviskajos manos Facebook privātajā lapā vienkārši likšu iekšā. Jūs varēsiet redzēt soli pa solim, kā mēs principā no neprocesa, kā piesaistīt ārzemju klientus, panāksim to, ka mums jau nāk iekšā visu laiku ārzemju klientu, tā kā sistemātiski. Un to visu es nodokumentēšu un visiem būs iespēja to redzēt un mācīties no tā, lai arī tu savam uzņēmumam vai tu savai idejai vari nu, tā kā piesaistīt ārzemju klientus, angliski runājušus klientus vai arī krievisku runājušus klientus vai vienalga kā. Vienkārši es dokumentēšu to procesu, jo tas būs man tāds izaicinājums, jo man šobrīd Latvijā investēt naudu reklāmās ir easy game. Nu, apiemsim ārzemēs, tas tā nav, tur ir savādāk. Un tāpēc es arī dokumentēšu to visu, lai arī tu, kas skaties, tu var arī iemācīties no tā un izmantot to priekš sevis. Kas vēl varbūt tāds īsumā? Nu jā, jāmaču ir. Ir jāstrādā vairāk, grib labāks rezultāts, ir jāstrādā vairāk. Es sāku ar citu, tiem, kas skatās, ja jūs arī spēlējat golfu, jūs varat uzšaut man ziņas, arī mācos nolikt zaļo karti, varat nākt spēlēt manim golfu. Es neesmu tikai izsit no tās smiltiņas, bet es reāli esmu mācījies spēlēt un rītīgi forša spēle. Un tajā spēlē tā, ka tur ir ļoti svarīgi, cik tu vari nepieļaut kļūdas. Ja piemēram marketingā man ir tā, ka nu, tas tā baigi nav svarīgi, bet golfā tas ir ļoti svarīgi nepieļaut vispār kļūdas, lai būtu labāks rezultāts. Tā kā jā, šis ir tāds īsāks video, ceru, ka bija interesanti, iešēro, iekomentē kaut kādus savus jautājumus, būšu priecīgs pastāstīt kaut ko vēl. Ja kaut kas tev interesē. Un jā, kā es teicu, būs drīz dokumentēts process par to, kā mēs angļu klientus piesaistam. Un jā, būs varbūt kāds vlogs, es pamēģināšu no miks, miks man ieteiks kaut kameru, nopirksim kameru, lai es varu pavlogot par golfu, par ko mēs day-to-day daram, jo šitie tādi highlight video, principā, ar Miku mums ir pārsēta day-to-day, vienkārši taisu programmu, kodējam un strādājam ar klientiem, tas ir day-to-day. Bet jā, lai jums forša diena, stay sharp un tiekamies!